Olīnas kundze, politiķu uzstādītie mērķi bija pārāk augsti? Es domāju, ka tas laiks, lai mēs varētu paveikt to, kas mums bija jāpaveic, un tas apjoms, mērogs, tas bija milzīgs tam resursam un atvēlētājiem laikam. Mūsu pieeja bija, mums tas ir jādara šobrīd, jo cita laika un iespēja nebūs, un es domāju, es savu absolūti labāko iespēju ietverā darījām to, ko mēs varējām ar tiem cilvēku resursiem, kādi mums Latvijā šobrīd ir. Un noteikti ir nu, ja arī mēs, par cik mēs arī vērtējam šobrīd projektu un saturu, kur mēs esam, nu, ir vairākas lietas, par kurām ir jādomā. Es domāju, tā pirmā lieta, es teiktu, ka tā pēcticība iepriekšējām satura reformām šeit bija, un mēs patiešām turpinājām to, kas jau 90. gados ir iesākts. To, ka tas joprojām ir maratons un nekad nav bijis sprints, tas tā noteikti ir. Tas ir maratons un tas ir jāturpina. Mums bija jāuzsāk satura ieviešana. Tā nebeidz šodien un tā nevar beigties šodien. Pēc tā, kungs, nu es saprotu, ka šobrīd arī tie, ka jūs iesaistaties tajā vērtēšanā, nu kur jūs redzat, no kā un varbūt kurā pusē ir arī atbildība par to, ka tās kritikas tā projekta virzienā tomēr no dažādām pusēm, no vecākiem, no skolotājiem, no skolu vadītājiem ir gan daudz, protams, ne tikai, bet daudz. Nu, jā, es domāju, ne tik daudz vērtēšana, bet vienkārši man bija iespēja piedalīties projektu no pirmas dienas līdz faktiski droši vien arī pēdējai. Nu, lūk, un pamatlieta ir tāda, es domāju, ka tātad mēs uzliekam vienam konkrētam projektam izdarīt daudzveidīgus darbus, ja, kur īstenība ir saistība gan ar izglītības zinātnes ministriju, gan ar valsts izglītības satura centra. Nu, tur apakšē ir ārkārtīgi daudzi procesi. Tā ir viena lieta. Un otra lieta ir tikai normāli, ka šobrīd mēs esam izveidojuši konkrētu ietvaru, mums ir definēti sasniedzamie rezultāti, un tālāk mēs virzamies uz priekšu. Tas ir absolūti normāli. Tas notiek arī citās valstīs, kur pēc 5 gadiem mēs kaut ko paprecizējam klāt, un vēl pēc 10 gadiem mēs varbūt ar jaunu attelpu vēlreiz paskatāmies. Es varbūt esmu mazliet pārsteigts, ka neviens no jums nepiemin to, par ko šodien runāja komisijā un par ko īstenībā arī iesaistītie runā jau gadiem, un tie ir tie nēsošie materiāli. Un pēc tā, cik daudz tas tika runāts, es pat pieļauju, ka daļai sabiedrības radās iespējas, ka varbūt mēs tiešām vai nu nepaspējām, vai neiedeva naudu, kas varbūt arī ir sastāvdaļa, vai atkal neizdevās kaut ko izveidot, bet tas izskanēja gan šodien komisijā, gan arī jūs, Olīnas kundze, esat teikusi, ka sākotnēji jau nemaz nebija plānoti tie pilnie materiāla komplekti, ko skolotāji gaidīja. Vai tā nav tā fundamentālā kļūda? Iedomāties, ka viņi ar vecajiem materiāliem dos jaunas zināšanas un neviens nepasaka, kā to izdarīt? Nav jau tā, ka nepasaka, kā to izdarīt. Mūsu mandāts bija būvēt tiltu. Konkrētā konteksta ietvarā, un tad tas jautājums, kur mums bija ļoti svarīgi satikties, nu, gan politiskajā kontekstā, gan resoru kontekstā, vai mums tam tiltam pēc tam būs tālāk tie ceļi, kas pievedīs klāt, lai no tā tilta var nobraukt. Un tā ir lielāks sistēmas lieta, tā skaitā arī politiskās atbildības lieta, vai mums skolām ir reāli resursi, lai viņi varētu paredzami atjaunināt arī savu mācību materiālu tehnisko bāzu mācību līdzekļu krājumu, vai mēs paredzami šajā valstī veidojam autors, kas spēj radīt jaunu veidu mācību līdzekļus. Projekts to, kas bija plānots konkrētā resursu ietvarā, to mēs izdarījām. Bet es ļoti gribu atgādināt to, par ko pilnveidotais saturs ir. Un pamat lieta ir par to, lai mēs skolās pārorientētu veidu, kā mēs darbojamies un domājam, sākot ar to, kas individuālam skolēnam ir vajadzīgs. Un tas ir noteikti par mācību pieeju, par veidu, kā mēs plānojam skolas līmenī saturu. Un mēs varam izmantot, un arī turpmāk varēsim izmantot, arī visus tos mācību līdzekļus, kas līdz šim ir bijuši. Nav tā, ka mēs tukšā vietā šobrīd strādājam. Un tomēr ir piemēra arī no fizikas skolotājiem Latvijas radio, kur arī raidījumā jūs piedalījāties, izskanēja, ka jā, vecie materiāli, bet tiek saplānotas visas stundas, un tajā brīdī šie skolotāji beidzot atkal ar prieku iet klasē un būvēt tiltus. Tā ir skaista frāze, bet nu, skolotājiem vajag to metodisko materiālu. Vajadzēja viņam būt vēl pirms projektu sāk ieviest? Redziet, es vispār teiktu tā, ka pirms projekta, es nezinu, vai bija veikta kaut kāda fotogrāfija, esošās sistēmas fotogrāfija, ja? Un, bet apskatoties uz to, kā
šobrīd tiek finansēti un balstīti skolotāji, ja, kā viņas slodzes tiek veidoti. Ja, kad šī brīdī, nu, diemžēl tās prasības, kas ir uz skolotāju liktas, ja, nu, ko Zanna pat teica, nu, viņas netiek sistēmiski balstītas. Jo, nu, es nu pat noskatījos vienu video rullīti, kur Zanna ļoti pateica, labi, ka būtu ideāli, kad būtu nu, 20 kontaktstundas un pārējais tiek apmaksāts par pārējo darbu. Mēs jau šobrīd neesam nonākuši šī situācijā, un tāpēc tas skolotājs mocās. Viņš mocās un pārstrādājās.